Sports un spirts nekad nav šķirts. Kungi, vai jūs piekrītat? O, forši teiciens. Es nebiju dzirdējuši tādu. Nebiju dzirdējis ar mani. Sports. Citreiz rakstot, rakstām, nu, uz skāliņiem, ja tur pa sports un spirts, tur blakus tie burti, tur bieži uzrakstās spirts. Mm-hmm. Bet nu, tas nav tāpēc, ka ir kaut kas zemapziņā. Nu, alkohols un sports, protams, nav savienojamas lietas, taču dzīve ir dzīve. Un mēs svinam savas uzvaras un gremdējam savus zaudējumus. Un es vēlos pastāstīt, kā to darīt maksimāli labi. Nu, lai ķermenī tik ļoti nesabojātu un uzturētu veselību, jā? Teiksim tā. Ko ar man tu glaudi degunu? Nu, es tāpēc, ka es priecēju, kā viņš pasmaidīja. Nu, mēs jau paskatījāmies bildes un... Glāze vīns taču dienā esot baigus. Jā, tas ir veselīgi, bet... Nu, vīnam arī... Bet mēs nereklamējam. Tāpat kā jebkuram alkoholam jābūt ir kvalitatīvam, tas ir skaidrs. Jā. Un tas, ka alkohols ietekmē organismu, ir atkarīgs no faktoriem. Divas kvalitatīvas pudeles dienā, tas ir normāls. Antioksidanti. Jā. Vispār 0,5 grami uz kilogramu ir okay. Un tas ir diezgan maz. Jā. Atkarīgs arī no alkohola stipruma. Tad viņam jābūt kvalitatīvam. Un daži fakti par alkoholu, jā. Būtu ne tik jautri, jā, bet nu, tomēr vajag, jā. Sports un traumas un alkohols. Tad tie, kas lieto alkoholu, traumējās aptuveni 54,8%, un tie, kas nelieto, 23,5%. Tāpēc, ka loģiski, kad nu, mazinās smadzeņu centra aktivitāte, tu esi brīvāks, tur mazāk koordinācija. Un pārsvarā tas viss notiek kur? Kas var? Pa ceļam no bāra uz mājā. Nevis uz ledus. Tad, kad ir viss no izdarīts, tad vakarā viņi savainojums gūst pa ceļam no bāra uz mājām. No bāra uz mājām. Jā. Mm-hmm. Tās sportisti ir tādi disciplinēti citādi. Rokas salauzt, jā. Salauzt roka, jā. Nu jā, un paģiras samazina atlētisko sniegumu par 11,4%. Tad paģiras, kas ir, tas ir tad, kad tu iepriekšējā dienā esi lietojis alkoholu. Nu, protams, alkoholu var lietot arī mazliet un var lietot arī ļoti daudz. Un tas būs tā kā izmainījis to, kā tas organisms reaģē. Paģiras un sports nākamajā dienā ļoti aktuāls jautājums, jā? Mēs esam dzēruši iepriekšējā dienā un mēs dodamies sportot. Kā mēs to darām un vai mēs to darām? Jā, mēs varam sportot, tikai nav ieteicams skriet un smagas slodzes, tāpēc, kad organisms jau ir dehidrējies. Paska, šis klausās. Interesanti. Ļoti interesanti. Ļoti interesanti, Kaspar. Bet tu esi darījis to? Skrējis. Nu, papraks tagad turpināt. Nu, tu esi skrējis nākamajā dienā. Sāc alkoholu lietošanas? Jā. Protams. Smagu slodzi, jā? Nu, ir nācies. Ir gadījumi. Mums NHL pat treners lika. Rokī partijas bija visai komandai, jā. Un nākamajā dienā bija treniņš. Izsvīst tā kā. Jā, iznesi spaiņus uz laukumu. Nu, tas ir spaiņi, tāpēc, ka nav nevis nešanai, bet vemšanai, jā? Nu, apmēram, viņš teica, jāiesdzen ārā visi vēlni. Aha. Jo alkohols ir tā kā intoksikējošs, tā kā toksisks un aknas strādā, un viņa mēģina to visu pārfiltrēt un tā tālāk, un izvadīt laukā. Bet nu, profesionālais sports un tas, kā strādā sportisti ķermenis, protams, ir daudzreiz citādāk nekā cilvēkam, kas nenodarbojas ar sportu. Un vienmēr jāņem vērā vai ir sirds saslimšanas un onkoloģiskās lietas un nervu problēmas, tad arī tas alkohols būs. Nē. Un, protams, jauniem cilvēkiem nu, tomēr nevajadzētu, jo tas sabojās smadzenes. Varbūt iespējams, ka tu nesasniegs to maksimālo potenciālu savā domāšanā, kādā tu varētu būt, ja tu nelietotu, nezinu, bērnībā. Zirdēji? Vecumami par tomēr priekšrocību. Ei, labi, es ilgi nezinu. Vecumami priekšrocību. Jaunajiem nevajadzētu? No. Vecos nav vēl, jā. Un vēl viens tāds interesants fakts, nu, ko es pamanu vīriešos. Vīrieši, tad, kad jums ir šis lielais vēders, tā kā piepūties kā bumba, nu, ir vīrieši, kuriem tāds ir. Tas ir aknas vēders. Tas jau nozīmē, ka tā akne jau strādā ļoti lielu slodzi. Un vajadzētu padomāt par to ūdens dzeršanu. Esi aktīvs! Iepērcies megango.lv!